Līga Mežele pašvaldību ienākumus un izdevumus Ludzas pusē rēķina jau 30 gadus. Dišķibelē tas bijis visgrūtāk, algas samazinātas pat trīskārši. Tagad Ludzas novadā samazina nevis darbinieku algas, bet darbinieku skaitu. Ar to vien pašvaldības iztikai nepietiek. Šogad te rēķinās ar 8,8 miljonu eiro lielu dotāciju no pašvaldību izlīdzināšanas fonda. Iepazinusies ar Finanšu ministrijas piedāvājumu, Līga Mežele saka, mums tas nenāks ne par labu, ne sliktu. Rīga vinne, bet tāda kā Jūrmala pēc tā jaunā modeļa, viņi drusciņi zaudē. Nu, bet tādi kā Ludza paliek? Mēs paliekam tur, kur bijām. Kā bijām, kaut kādi otrie vai trešie no apakšas, tā arī turpat paliekam. Jaunais modelis pamatīgi izmainītu aprēķinus, padziļinātāk vērtējot, cik izmaksā pakalpojumu sniegšana dažādām pašvaldības iedzīvotāju grupām. Piemēram, kritērijos varētu iekļaut pašvaldībā izglītojumu skaitu. Tas ļautu atteikties no līdzinējiem savstarpējiem norēķiniem izglītībā. Ludza atzīst, ka daudzi viņu novadā dzīvojošie jaunieši dodas mācīties uz Rēzekni, par ko novads kaimiņu pilsētāji maksā. Mežule norāda, ka jaunā formula Rēzeknei nestu lielākus ienākumus. Prom no Ludzas gan dodas ne tikai skolēni, bet arī nodokļu maksātāji. Man gribētos ielikt tajos aprieķinos šo te attālumu no valsts galvaspilsētas, no Rīgas. Šī izlīdzināšanā, bet ja nē, tad tiešām gribētos cerēt uz šo te īpašo dotāciju valsts pierobežai. Šonedēļ Finanšu ministrijā pārspriest šis otrs variants – papildus atbalsts 5 ārējās robežas pašvaldībām. Lielākās bažas pašvaldībām gan ir par to, kāda būtu valsts artava. Ir tas saucamais pašvaldību finanšu izlīdzināšanas grozs, kas ir fiksēts valsts budžeta maksājums. Un šobrīd tas nav noteikts, kādā veidā viņš īsti veidojās, kāda būs viņa iespējamie pieaugumi. Šobrīd mums tā vietā piedāvā tādu piedodiet mistisku grozu, kuru aprēķina metodiku, mēs šobrīd neredzam, kā tas veidojās. Nebūtu labi šo formulu veidot par labu tam, lai kā saka, kompensētu sadaļas, ko valsts ir samazinājis pašvaldību šajā finansēšanā. Ja rudenī būtu gaidāmas nodokļu politikas izmaiņas, pārmaiņas varētu atlikt. Nu to sāk apjaust arī Finanšu ministrijā. Iepriekšējā izlīdzināšana, kad tika pieņemta 2016. Gadā, arī mums viņa likās ļoti ilgspējīga un pēc tam bija nodokļu reforma, kas nelielas izmaiņas ieviesa. Diskusijas sola turpināt. Nav piemirsušās arī nesenās grūtības pašvaldībām sastādot budžetus. Aprīļa beigās zaļā gaisma dota Talsu un Balvu novadu lūgumiem pēc aizņēmumiem pamatfunkciju veikšanai 3 miljonu un 2,4 miljonu eiro vērtībā. Tas nāks komplektā ar uzraudzību, vai pašvaldības pildīs solītos optimizācijas plānus. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.